Kristupiņ, tagad tavs laiks pateikt visu par savu pretinieku. Viņš beidz runāt. Jā. Nē, karāču, klausieties. Tas kaut ko ķēms ar savām divām austiem, kas viņam ausīts pisās. Vajag daudz tēlu, vajag daudz vārdos. Es jau paiktu, es esmu KTV, es visu augstākus par viņu. Un viņš var izdarīt, dzīvē pie mammītes un paprasīt ar divi iepriekš maizīt. Tā ir viņa tikai loģiska domāšana. Iedzē kaut kaut kolīnas, viski, manreiz mammīt nopirkt, žāka neizriest kropu. Jā, tagad esi KTV. Es redzu atrodus visu, ko es gribu. Man visi, kas man ir gan es vajadzīgs. Fucking, tu pasveši saviem zobiem. Pasveši zobiem. Ir dzeltani, dzeltani. Tā, kad tu kāds par to nodročīs mūtē, tad tāds dzeltans paliek, tāds dzeltans. Un vienkārš, tu te kaut ko daudz tēlo. Kaut ko daudz. Jā, un es vispār tev un cilvēks nevar saprast, ko tur tur. To arī tas par kā tu tagad saka, jā, Kristaps ir te. Tā, tā kā žiguls, zin kā? Žiguls vecuma laikā. Es kā sēdzu veco žigumu, viņam akīs ir tā tik, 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 un tā tu runā, tik, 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 tik. Tu iemācis latviešu runāt, tu Latvijai dzīvo, bet es Latvijai nedzīvo. Es vienmēr mēģinu latviešu pateikt, cik es varu, ja tu fakti dzīvo Latvijā, un tu pasaka gramatisku kļūdu, bez komata lievietošana, teikuma, kur ir komata vajadzīga, tu tur vienkārši pirin, tā kā es nezinu, pas ir bībeli no atskaita vārnīca, to tu tikai māk. Man atskaita vārnīca no jāmeklē, kamēr tu sēž bībelē, iet lūgties par saviem, es nezinu, ko tu lūdzies. Es esmu labāks. Tu esi plikpaurēns ķēms. Un es tavos to, kas 5 gadu laikā es esmu, tu būs plikpaurēns un uz ielas sēdes. Es tā kā pārējais zem tīli bezpajumtnieki. Viens otrā. Tikai nemaz ziepītis paņem. Nu, zinā, tev pasam labi ieiet iekšā, tur netīras ķēms. Es rūjts, tu esi pīlēns zem pīlu apakšu dzīvojies, saprot? Tu esi nulle. Tavā izlīdumī ir nulle, tavs intelektu domašana ir nulle, tu esi mēsls. Pēc KTV ir pats labākas, jo man apnika viņa runā. Man galvus sap. Ak, Dievs! Kriš, šobrīd jau ir praktiski viss, bet tā kā mums jau mazliet jāpavēlkītāji. No?